Re, viss ēters ir te! Bet arī latviešiem patīk svinēt svētkus, un rītā ir Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gadadiena, 32. Un par to, kas iecerēts galvaspilsētā, vairāk stāstīs mūsu kolēģi Ilze Skudra. Labrīt! Labrīt, Ilze, vārds tev! Labrīt, jā, tik tiešām rīt svinēsim Latvijas neatkarības atjaunošanas 32. Gadadienu un tūlīt pat noskaidrosim par dažu pasākumu norisi te galvaspilsētā. Uz sarunu man pievienojas Baiba Šmita, Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamenta kultūras pārvaldes priekšniece. Labrīt! Un arī kora balsis diriģents Instet Rauskis. Vispirms jau jāsaka, ka šobrīd raugoties uz Ukraiņas nerimstīgo cīņu par brīvību, par savu valsti, manuprāt, jo īpaši novērtējam to, ka mēs varam dzīvot brīvā valstī un turklāt arī svinēt svētkus. Baiba, ieskicējiet dažu pasākumu noris, kas gaidām rīt. Jā, labrīt, labrīt skatītāji. Šis 4. Mājas patiešām ir atšķirīgs no tā, kā mēs esam jutuši šo svētku sagrāk, jo Ukrainas konteksts ir arī visapkārt mums, un arī pilsētu vidē mēs redzam plakātus, kur ir gan Latvijas neatkarības pasludināšanas 4. Māju vēsturiskās fotogrāfijas, gan arī Ukrainas 24. Augusta 91. Gada fotogrāfijas neatkarība. Un šī diena ir pavisam atšķirīga, jo otra izstāde ir atklāta arī pie pieminekļu okupantiem. Tā ir izstāde ar kara šausmām un visapkārt tas ir jūtams. Bet programma mūsu svētki ir mums visiem sirdī tuvi un mūsu svētki būs plaši. Būs daudzas norises, gan tradicionāls, gan ziedu Latvija pie brīvības pieminekļu, kur katrs varēs ielikt savu veltījumu Latvijai, Latvijas kontūrā. Gan arī būs šeit norises Kronvalda parkā bērniem zaļās darbnīcas ar koku un puķu stādīšanu. Būs filmu maratons ne tikai Splendid Palace kinoteātrī, bet arī apkaimēs Imantā, Iļļu ciemā, arī Meža parka Kokaru zālē. Būs daudzi koncerti, būs dzejas akcijas šeit pa parkiem un bez gala daudz, kā arī šeit vakarā, noslēgums jau pēcpusdienā no pulksteni 17. Līdz 22. Šeit arī idejas vārdā koncerta simboliskā vietā, kas jau kļuvusi par tādu kā Latvijas atbalsta vietu Ukrainai. Daudz dažādi pasākumi un ik viens interesants varēs atrast sev interesējošo, bet Intam gribu jautāt par koru zibakciju, kas būs. Es pieļauju ļoti skaļi dzirdama gan pilsētas centrā, gan arī citās Rīgas apkaimēs. Pastāstiet par šo zibakciju. Jā, tā būs lieliska iespēja koriem atkal būt dziedošiem un kopā piedalīsies 15 koru no Rīgas un vairāk kā 20 uzstāšanās dažādās apkaimēs. Un tas man arī patīk, ka ne tikai pilsētas centrā, bet piemēram būs gan Juglā, gan Tuvā, gan tālā Pārdaugavā. Un tā kā tā ir zibakcija, es nevaru atklāt konkrēti vietas. Vienkārši ir jābūt vērīgiem, ja jūs dzirdat kaut kur kori dziedam, noteikti dodieties tur. Būs vismaz 15 minūtes jums kāds svētku baudījums kopā ar Rīgas dziedātājiem un Rīgas diriģentiem. Tā kā, man liekas, ļoti laba iespēja ne tādā oficiālā vietā, bet negaidītā vietā arī sajust šo svētku sajūtu. Bet viena oficiāla vieta gan ir zināma, kur arī varēs dzirdēt kori balsis, tā ir mazā ģilde. Jā, mēs būsim mazajā ģildē un šis ir tāds arī tāds īpašs brīdis mums, jo šo programmu jau mēs gatavojām arī pagājušajā gadā, bet mēs nolēmām, ka viņi jānodzied arī šogad, jo pagājušajā gadā bija Vizmāja Belševicē 90 gadu jubilēja un mums tapa īpaša programma kopā ar Ines Zanderi un tad šo programmu mēs atskaņosim rīt. Un arī Viktorija Pakalnieca solists būs klāt, un ja kāds arī netiks, nu, koncerts ir bezmaksas, tur var nākt jebkurš cilvēks, bet ja netiek, tad arī tiešraidē varēs šo koncertu noskatīties, ja būs par maz vietas tur uz vietas. Kāds būtu jūsu novēlējums rītdienas svētkos? Neraugoties uz visu, kas notiek pasaulē, apzināties, ka tā ir milzīga vērtība būt neatkarībai, brīvai valstī un izbaudīt svētkus. Jā, nu, es tieši ar to vārdu spēli aizdomājos, ir atkarība un neatkarība, un man liekas, tā ir tāda, šie svētki ir īpaši, tāpēc, ka šie svētki ir par ideāliem un par īstajā mirklī nevis turpināt ticēt ideāliem, bet rīkoties. Šie ir darbības svētki, tāpēc, man liekas, viņi jāsvin ir jo īpaši.
Paldies par šī rīta sarunu, lai skaisti skanīgi svētki mums rīt. Un, protams, mēs visi ļoti domās esam ar ukraiņu tautu, lai arī viņiem izdodas izcīnīt savu neatkarību,